Šoreiz raidījumā uz interviju esam aicinājuši floorbola kluba Lekrings galveno treneri Ārti Malkavu, ar kuru aprunājāmies par Latvijas izlases gatavību floorbola čempionātam. Tāpat stāstīsim par sporta klubu Ašejas Amatas novadā un esam sagatavojuši arī kādu stāstu par jaunu mērķtiecību badmintona treneri, kurš ne tikai trenē citus, bet spēlē arī pats. Sāksim ar lielāko no aktualitātēm par pasaules čempionātu floorbolā.